Labvakar! Kanālā RTV priekšvēlēšanu diskusiju nedēļa tuvojas noslēgumam. Vēl šajā vakarā Rīgas vēlēšanu apgabala politiķiem laiks izteikt savus vērtējumus. Pārbaudīsim viņu zināšanas, būs arī jāatbild uz skatītāju jautājumiem un, protams, būs arī politiķu savstarpējie jautājumi, kurus tu uzdos cits citam. Atgādināšu, ka mūsu redījumā piedalās to politisko spēku pārstāvju, kuru reitingi saskaņā ar jaunākajiem faktum aptauju datiem pārsniedz 5% barjeru. Un pirms iepazīstamies ar šāvakar redījuma dalībniekiem, vēl nedaudz statistikas. 14. Saeimas vēlēšanas notiks 1. oktobrī. Par Rīgas sarakstiem varēs balsot 158 iecirkņos Rīgā, un 81. Iecirknī ārzemēs. Jaunajā Saeimā no Rīgas vēlēšanu apgabala tiks ievēlēts visvairāk deputātu – 36. Uz šīm vietām šobrīd pretendē 649 kandidāti no 19 sarakstiem. Lielākais ievēlamo pārstāvju skaits – nedaudz vairāk kā trešdaļa Saeimas. Iepriekšējās vēlēšanās šajā apgabalā vēlētāju aktivitāte bija 53,5%. Sāksim iepazīties ar mūsu redījuma dalībniekiem šovakar un uzreiz arī pirmais jautājums, kamēr skatītāji ekrānā redz īsu vizītkarti. Sākam ar jauno vienotību un pirmais numurs Rīgā – Edgars Rinkevičs. Labdien! Labvakar! Ieviest motivētu un efektīvu valsts un pašvaldību pārvaldību strādājošu sabiedrības kopējam labumam. Izklausās skaisti, vai jūs varat minūtes laikā izstāstīt, kas tieši ar to ir domāts? Nu, pirmkārt, tas ir valsts pārvaldes darba optimizācija, mēģināt vēlreiz kārtīgi pārdalīt funkcijas gan ar valsts pārvaldu un pašvaldībām. Otra lieta nav pārāk populāra, bet svarīga, tomēr arī motivēta atalgojuma sistēma. Mēs skaidri redzam, ka šobrīd mums speciālisti eksperti faktiski aiziet no darba valsts pārvaldē. Un, protams, es domāju, jāskatās arī, vai visas tās funkcijas, kuras mums ļoti patīk bieži vien birokratizēt, viņas vispār ir nepieciešams, sākot no atskaiķu rakstīšanas un dažādu veidu dokumentu pieprasīšanas. Un, protams, tālāk valsts pārvaldes digitalizācija, lai maksimāli cilvēki spētu un varētu lietas nokārtot, neapmeklējot vai paši kaut kur neskraidot apkārt dažādām iestādēm. Tas viss ir tas, kas vai ir jādara. Vai tas paredz ierēģņu skaita mazināšanu, ministrijas skaita maiņu? Nē, ministrijas skaita maiņa nav vajadzīga. Es domāju, ka varbūt var pastīties kādu ministrijas pārveidošanu, kas atbilst mūsdienu prasībām digitālā jomā vai teiksim, klimata un enerģētikas jomā. Paldies, bet jūs laiks ir galā. Turpinām ar Nacionālo apvienību. Ināra Mūrniece, labvakar. Labvakar. Pilnveidosim reemigrācijas atbalsta pasākumus, padziļināt sadarbosimies ar tautiešiem ārvalstīs, ir rakstīts jūsu partijas programmā. Ko jūs taisāties darīt un kas jums ir liedzis to darīt jau līdz šim? Ne, darbs notiek un es domāju, ka tas ir jādara vēl efektīvāk. Un pirmkārt, tas būtu darbs ar diasporu. Ir jāsniedz atbalsts diasporai, un te varētu teikt, ka tie ir gan identitātes atbalsta pasākumi diasporai, gan arī informācijas sniegšana par iespējām atgriezties Latvijā. Tas būtu ļoti nepieciešami. Un vēl jāraugās uz to, kā Latvijā, piemēram, mūsu pašvaldības varētu strādāt ar diasporām, veidojot īpašas programmas, īpašas atbalsta centrus, lai tiem, kas vēlas atgriezties Latvijā, būtu iespējams, būtu pieejama informācija par to, kādā veidā šeit iekārtot bērnus skolā, kur apmesties un kur palikt. Jā, pašvaldībās ir konkrēti speciālisti, kas ar šiem jautājumiem strādā, bet tam darbam ir jābūt vēl aptverošākam. Paldies. Apvienotais saraksts. Didzis Šmits, labvakar. Labvakar. Jūs rakstāt, Rīgas un reģiona politikā jāievēro princips līdzsvarot attīstību visā valstī. Tam jāpakārto valsts un pašvaldību pakalpojumi, novēršot apdzīvotības samazināšanos laukos. Nu, kā jūs novērsīsiet apdzīvotības samazināšanos? Es domāju, ka ir pilnīgi skaidrs, ka Rīga, kā saka, Latvijas galvaspilsēta ir viena politika, un tai būtu jābūt savam likumam, Rīgas likumam, bet mēs nedrīkstam aizmirst reģionus. Ja mēs runājam par apdzīvotības mazināšanos, tad galvenais reģions, uz ko mums jāskatās no ekonomiskiem, bet arī no drošības apstākļiem, tā ir mūsu pierobeža, primāri Latgala. Un tur, ja mēs citur skatāmies politiku, kas dar Rīgai naudu, sako skolēnam,
tad šai pierobežas zonai ir jābūt citai politikai, proti skolai ir jābūt tai vietai, kas pievelk cilvēks uz turieni. Ja mēs pielādāsim tādu pašu politiku kā Rīgā, tad tur patiesībā... Tad mēs veidosim skolas, kurās pagaidām skolēni nav, bet varbūt kādreiz būs. Lai ekonomiska aktivitāte kādā reģionā, īpaši Latgalē veidotos, cilvēkiem ir jāzina, ka viņiem būs ne tikai darbs, bet arī kur sūtīt bērnus skolā. Kā kādreiz skola bija. Nozīmē, skola? Būs skolas, kurās pagaidām neviens nemācīsies, vai ļoti maz? Nevis neviens nemācīsies. Skaidrs, ka mēs nebūvēsim skolu pie skolas, bet tur nedrīkst tik pielāgot tādu pašu politiku arī. Paldies, jūs laiks ir galā. Saskaņa, Andrejs Klementjevs, labvakar. Labvakar. Programmā jūs jau pašā sākumā aicināt uz ievērojamām pārmaiņām vēlēšanu sistēmā. Latvijas Republikas valsts prezidencijā ievēlē tautas balsojumā un aicināt arī atteikties no partiju sarakstu vēlēšanu sistēmas. Kāpēc tas mums tieši šobrīd būtu svarīgi? Nu, sāksim ar to, kā prezidents ievēlēts tas doto reālo neatkarību redzējumu uz tas, kas notiek uz politiskiem procesiem. Skaidrs, ka ir mandāts no lielākas sabiedrības daļas no pilsoņiem. Tas viņš var aktīvāk piedalīties visu kaut kādus politiskus procesos. Es uzskatu, ka šodien prezidents apkalpo tos deputātus, tos pilsoņus, kur viņu ievēlē. Un tā saite citreiz objektīvi neskatās kritiski uz tiem procesiem, kas notiek gan parlamentā, gan valdībā. Ja būtu mandāts dos no iedzīvotājiem, no pilsoņiem, tas dotu viņam iespēju aktīvāk piedalīties likumdošanā, reālā, piemēram, sociālā, kas daudz tuvāk tiem cilvēkiem, un dos iespēju arī kritiski Tad izvērtēt. Mainīt arī pilnvaras, ne tikai ievēlēšanas aktīvi? Jā, mēs varam sākt ar to diskusiju, tāpēc ka skaidrs, ka viņš var daudz aktīvāk strādāt ar izpildu varu. Varbūt ar parlamentu mazāk, nu, tāpēc ka viņi paši gudri un ar mandātu no valdību 100%. Paldies! Zaļo zemnieku savienība, Gunārs Kūtris, labvakar! Veidosim iedzīvotājiem taisnīgu nekustamā īpašuma nodokļa politiku. Kas mums sagaida? Primārais nosacījums ir par to, ka nekustamā īpašuma nodoklis būtu nosakams tādā veidā, ka cilvēkam ar vienīgo mājokli šis nodoklis nebūtu jāmaksā. Otrs nosacījums – cilvēks, kas uzlabo savu īpašumu, viņš nevar tikt sodīts par to, ka viņš savu īpašumu uzlabo, un līdz ar to tas kļūst vērtīgāks, un līdz ar to nodoklis pieaug. Šī situācija finansiāli… Tas nozīmē, ka, ja ir zeme, tad par zemi būs jāmaksā uzceļ māju, un tas jau ir uzlabojums. Nē. Jautājums ir par to, ka, ja kāds uzbūvē māju, tad ir viens nekustāma īpašuma nodoklis, ja viņam blakus uzbūvē kādu vērtīgu māju, vai šis pats cilvēks māju nosiltina, vai uzliek kādu citādu apdari, kas ir kvalitatīvāka un dārgāka, tas ceš šīs mājas vērtību, kadastrālo vērtību, un līdz ar to arī pieaug nekustamā īpašuma nodoklis, un tas nav pieļaujams. Mūsuprāt, nekustamā īpašuma nodoklis cilvēkiem nebūtu jāmaksā. Paldies! Progresīvie Antoņīna Ņenaševa. Labvakar. Labvakar. Jūs rakstāt, mazināsim alkohola pārmērīgu lietošanu. Kā jūs to grasāties darīt? Nu šeit, protams, ir jāsaprot, ka mēs maz runājam par to, ka alkohola pārmērīga lietošana ir mūsu problēma. Un mēs redzam, ka uz to ir liela ietekme arī mūsu sociālam budžetam, arī veselības budžetam. Jā, nu mēs ticam, ka tas ir svarīgi. Jā, bet mēs saprotam, ka ar to ir pamaz tikai ticēt, ka tas ir svarīgi, jā, bet arī ir... Jā, nu te ir jāskatās, protams, gan uz akcijas nodokļiem, bet es neteikšu, ka mums ir konkrēti piedāvājumi šobrīd, jo vispār nodokļu politiku ir jāpārskata kopumā skrupulozāk, bet svarīgi šim pievērst uzmanību arī prevencijai, arī sociāla pakalpojuma brīdi. Tev ir jāsaprot, kas ir tie iemesli, arī kas ir tās grupas konkrētas, kuriem šī ir problēma. Arī, piemēram, bezdarbs un veicināt attiecīgi nodarbinātību, piemēram, jo tas ir tāds kompleks pieejas no sociālā virša. Kas mums izskanē, ir akcijas nodokļu paaugstināšana. Tas nav kā konkrēts priekšlikums, es vienkārši saku, ka tas ir viens no veidiem, bet lielāks fokus uz konkrētam sociālam grupam, kam tā ir problēma, un tam pievērst uzmanību. Attīstībai par. Labvakar. Labvakar. Marija Golubeva. Informācijas telpas drošību stiprinās kvalitatīvs sabiedrisks mediju saturs un globālo sociālo mediju regulējums. No, ja par sabiedriskajiem medijiem daudz maz skaidrs, tad kā jūs tos globālos taisāties regulēt? Caur mūsu gudru Eiropas politiku. Skaidrs.
skaidrs, ka globālu sociālu tīklu, sociālu mediju platformu regulējums ir iespējams tikai kopā ar Eiropas Savienību, nevis katrai valstī atsevišķi. Un pie tā mums būtu jāturpina strādāt. Nu, tad jau tas būtu tā kā vairāk rakstāms Eiropas parlamenta vēlēšanās. Mēs vienkārši uzskatām, ka tas ir tik svarīgs ietekmes faktors, ka to nevaram nepieminēt. Mēs apzināmies robežas mūsu mediju politikai. Ir svarīga laba mediju politika, īpaši mediju neatkarība, redakcionāla neatkarība. Un žurnalistiem jājūtas drošiem, arī paužot kritiskus viedokļus par politiķiem, bet ir lietas, ko mēs varam tikai visi kopā Eiropa regulēt, un mēs vienkārši uzsveram, ka tas mums ir būtiski. Šo globālo mediju regulēšanai? Drīzāk valdība var atbalstīt pareizas pozīcijas, ejot uz padomēm, piedaloties arī aktīvāk lobēšanai Eiropas Savienības politikā. Paldies. Latvijas Krievu Savienība, Miroslavs Mitrofānovs. Labvakar. Labvakar. Latvijas Krievu Savienība nonākot parlamentā panāks Valsts drošības dienesta un Nacionālās elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes darbības politisko neutralitāti. Kā jūs to īstenosiet? Ja, visu stāstīt nevaru, jo pārāk bieži es kontaktējos ar Valsts drošības dienestu un es neesam neapmierināti ar to, ka katru gadu... Es pieļauju, ka lielākā daļa viņa klientu nav apmierināti. Jā, bet katru gadu viņi publicē pārskatu par gadu. Un katru gadu par mums, par Latvijas Krievu Savienību raksta, ka mums ir speciāli sakari ar Krievijas federāciju bez pierādījumiem, bez kādiem. Un ar to pēc tam... Privātās bankas pamato savu lēmumu likvidēt mums konto. Ar to, nu, red, ir kāda ir situācija. Jūs var šī atskaite, šis ziņojums var kaitēt mūsu reputācijai. Un ir nav konta, nav valsts finansējuma. Ar to mēs uzskatām, ka šis dienesta darbība ir pārāk politizēta un pārāk piesaistīta pie valdošu partiju, interesim. Paldies. Esam iepazinušies ar šāvakar redījumu dalībniekiem. Pēc īsa brīža turpināsim. Turpinām raidījumu Latvija testē Saeimu un šovakar studijā Rīgas vēlēšana apgabala politiķi. Atgādināšu, ka studijā ir to politisko spēku pārstāvi, kuru reitingi saskaņā ar jaunākajām faktum aptaujām pārsniedz 5% barjeru. Un tagad trīs lieli jautājumu bloki, kurus, protams, grūti ietilpināt tik īsā laikā, taču nu, arī viens no politiķu uzdevumiem un viena no politiķiem nepieciešamajām prasmēm ir spēt īsi un skaidri pamatot savu viedokli. Būs uz katru jautājumu vispirms daži politiskie spēki sniegs savus atbildes, un pēc tam pārējie varēs iesaistīties, iebilst, oponēt vai diskutēt, un sāksim ar uzņēmējdarbību. Ēnu ekonomika, pret to cīnāmies jau gadiem, ko darīt ēnu ekonomikas mazināšanai, ko jūs politiskais spēks redz kā iespēja darīt, un arī nu, apspriest to, ko konkurenti piedāvā. Un sāksim ar Mitrofānovu kungu. Es ļoti labi atceros 8. Gadu, kad bija ekonomiska krīze, pasaules ekonomiska krīze. Pie mums kritas ienākumi no budžeta ienākumi. Tā jau ir vēsture. Jā, tā ir vēsture, bet Igaunijai viss tur saglabājas. Viņiem nebija aizņemties tur finanšu tirgu. Un galvenā atbilde ir savstarpēja cieņa un uzticība starp valsts, no vienas puses valsts iestādēm institūcijiem un uzņēmējiem. Ir jārunā ar biznesu, ir jāveido tādas attiecības, varbūt uz kaut kāda nu, līguma, teiksim, sabiedriska līguma pamatā, lai biznesam būtu vēlme, motivācija, godīgi maksāt nodokļus. Jā, bet cieņu un uzticību likumā gluži nē, ierakstīs? Nē, nevis likumā, bet kontaktējot ar biznesu. Un tas būs jaunas valdības pienākums. Uzaicināt uzņēmējus uz godīgu, atklātu sarunu un varbūt vienoties pie kāda līguma. Jā, vienkāršojot nodokļu jautājumus parastiem pilsoņiem, respektīvi ne uzņēmumiem, bet indivīdiem, jo pašlaik diezgan daudz ir tā pelēka zona, kur cilvēki nesaprot, ka viņam īstenībā nav izdevīgi saņemt daļu tā saucamo pelēko algu.
Jo nodokļu sistēma ir tāda, ka jābūt diezgan gudram vai jāalgo grāmatvēdis, lai visu darītu pareizi. Izņemot dažus režīmus, par kuriem cilvēki arī nezina. Tas jāsalabo. Tad jāievienkāršo, jābūt caurspīdīgai vienkāršai sistēmai. Otrkārt, protams, jāceļ arī vīdi jaudaja kaset nodokļus. Igaunija pašlaik daļēja arī daļa nodokļu sistēmas iekasa 34% viņiem no IKP ir budžeta ieņēmumi. Mums ir 31. Tikko tika pieķerts savas jau esošās jaudas negodprātīgā izmantošana. Jā, tur Jaunzemes kundze saņem ļoti smagu mantojumu. Droši vien vairāk gadu garumā arī no uzraugošas ministrijas bija diezgan tāda pielaidīga attieksme. Tur ļoti daudz ir jādara un visu cieņu viņa cinās, bet var redzēt, ka ļoti daudz vēl jāizdara. Bet es nesaku, ka tas nav iespējams. Es domāju, ka to ir iespējams izdarīt. Paldies. Ko progresīvie piedāvā? Jā, progresīvie uzskata, ka arī nodokļu sloks tieši uz darba spēku mums ir viens no lielākajiem Eiropā. Un viņš ir diezgan, tā teikt, netaisnīgs un bremzē attīstību. Tas arī to, ko mēs piedāvājam, ir samazināt nodokļu slogu algām līdz 1000 eiro. Tas arī ir veids, kā mēs palīdzam iziet no ēnu ekonomikas mazo algu vai nedaudz lielāku par vidu. Nodokļus samazināt? Mēs runājam arī par, protams, potenciāli neapliekāmu minimumu līdz 800 eiro. Tas ir tas būtu pirmais solis, kas ir jāizdara. Kas palielinātu lielāku summu atstāt cilvēkiem uz rokas. Bet svarīgi arī ir mūsu iniciatīva par neatmaksājumu pārādzēšanu, kas arī palīdz. Mēs apzināmies tās sekas no 8. 9. Gada krīzes, kur joprojām cilvēki ar tādiem samēra nelieliem parādiem, bet nevar. Cik naudas vajadzēs, lai palielinātu līdz 800 eiro neapliekamo minimumu? Tas es jums varu pateikt pirmajā gadā. Tas būtu 200 miljoni nākamā gada budžetā. Paldies. Lūdzu, Šmita kungs pirmais pacēla roku, pēc tam Kūtra kungs. Jā, man liekas, ka tur bija arī vairāk saprātīgas lietas, bet man liekas, būtiskākā lieta neizskanēja. Es kā cilvēks, kas strādā daudz gadus ar uzņēmējiem, vadu asociācijas, var pateikt, ka galvenais veids, kā risināt, būtu runāt ar nozarēm. Nav tādas pilnīgi melnas nozares, gan nevienu, vismaz tas, kas ir legālais biznes. Tur ir spēlētāji, kas zina, ko dara citi. Mums bija tāds pats piemērs zivrūpniecībā, mums bija daudz gadus apakaļ problēmas ar ēnu ekonomiku. Tie, kas bija Baltijā ekonomikā, strādājot ar valsts, piespieda sakārtot šo jautājumu. Ja. Tur ir dažādi risinājumi, mēdināšanā būs nodokļu likme, citur tā nav nodokļu likme. Bet vēl viena lieta, kas arī neizskanēja, manuprāt, ar ko mums būtu jānodarbojas nākošajā saimā valdībā. Jāatjauno ticību, ka nodokļos samaksātā nauda tiek ieguldīta jēdzīgi. Es domāju, ka e-veselība kā piemērs nekādā veidā neveicināja vēlmi arī baltām biznesa esošiem cilvēkiem samaksāt nodokļus. Tā jau ir kritika pagātnē. Kungs? Jā, manuprāt, daudzas lietas, ko minēja kolēģi, tas ir virzīts to, lai ēnu ekonomiku samazinātu. Bet, manuprāt, šai lietai pieejot sistēmiski nodalām divus jautājumus. Pirmais jautājums tas ir reāli krimināla lietas pret tiem, kuri apzināti un rupji cenšas savu peļņu palielināt balstoties to, ka nesamaksā valstī vajadzīgo. Bet tas ir neliela daļa no visiem uzņēmējiem. Otrs virziens ir tas, ko cauri audās jau šīm runām, ka uzņēmēji ir jānostāda tādā situācijā, lai viņiem nebūtu vēlme izvairīties. Un nevis ar sodu, bet šīs sloks, ko liek uzņēmējiem, lai viņiem būtu tas, ka viņi var panest, proti var savilkt galus kopā, lai viņiem nebūtu vēlēšanās aiziet no reālā. Piemēram, bet valstī var būt jāsavelk gali kopā. Tad, kad uzņēmēji, ja visi uzņēmēji normāli maksā un maksā saprātīgu daļu, tad tas valstī nesamazina ienākumus un uzņēmējus saglabā darbojoties. Piemēram, ja Latvijā iedzīvotie ienākumi un sociālais nodoklis kopā sociālais nodoklis darbs. Lai nu piemērs paliek, mēs turpinām ar izcinājumiem Urnietis kundze cēla roku. Jā, mūsu partija nāk klajā ar piedāvājumu, piemēram, uzņēmēji vēlas maksāt nodokļus, bet sūdus par birokrātiju, par sarežģīto sistēmu. Mūsu partija piedāvā uzlabot vidu elektroniskās deklarēšanas sistēmu, un lai, piemēram, konkrētiem uzņēmumiem, kur apgrozījums līdz 40 000 gadā, būtu iespēja kaut vai darba līgums automātiskā veidā šajā deklarēšanas sistēmā aizpildīt, vai arī
nu, nodokļus aprēķināt. Tas mazinās ekonomiku. Tas mazinās birokrātiju un tas veicinās vēlmi maksāt nodokļus. Un otra lieta, jā, mēs nākam klajā ar piedāvājumu 5% PVN pienam, svaigiem pienam, svaigai gaļai, zivīm. Nu, tas arī negluži uz ēnu ekonomiku attiecas. Tomēr mēs redzam līdzīgs 5% samazinātais nodoklis ir piemērots svaigiem dārziņiem un augļiem, un mēs redzam, ka uzņēmēji nāk ārā no ēnu ekonomikas. No, un samazinājums ir atsevišķi diskusija, iespējams, Rinkevičs kungs. Jā, es domāju, ka viena lieta tomēr, kas ir būtiski, ir šīs nodokļu sistēmas zinām paredzamība. Jo patīk vai ne, bet katrā jaunā Saeimā parādās, protams, daudz dažādas partijas un ļoti grib kaut ko pārveidot. Un tas, manuprāt, rada tādu arī situāciju, kur uzņēmējam, nu, ir jārēķinās, ka būs vienu brīdi vēlme kaut ko samazināt, otru brīdi kaut ko palielināt. Otra lieta, mums valsts ieņēmuma dienests laikam ir tāds ļoti labu un ļoti sliktu piemēru apmēru. Tāds apvienojums. Tas labais piemērs, ko tomēr vajadzētu mēģināt vēl vairāk rosināt, un Covid laikā tas bija maksimāli tomēr pieiet likumiem un nodokļiem ar saprātu, nevis ar burtu. Bet tā ir mūsu visu valsts pārvaldes dažreiz problēma, ka mēs mīlam burtu, bet mēs bieži vien aizmirstam to likuma garu. Paldies. Šmita kungam bija pavisam īsa piebilde. Es gribētu šeit pilnīgi pievienoties Mūrnietes kundzei par augļus un dārzeņu samazināto PVN ieviešot. Bija aprēķins, kā tas mazinās ēnu ekonomiku, un tas piepildījās. Tieši tāds pats aprēķins bija par svaigu gaļu. Par zivīm ir drusku cits stāsts. Tā kā tam ir tieši sakars ar ēnu ekonomiku arī. Labi, Kūtra kungs un tad Ņinašavas kundze. Jā, viena. Es atbildu Rinkevičs kungam. Es nekad neesmu dzirdējusi, ka uzņēmēji sūdzētos par PVN samazināšanu. Es par PVN pat nerunāju. Es runāju vienkārši par nodokļu reformu kā tādu, kas ikko brīdiņam parādās. Jā, Kūtra kungs. Paldies Monītes kundzei par šo atpieminēto procentuālo likmi PVN. Es ceru, ka vēl šajā saimā Nacionāla apvienība sadarbosies ar ZZS un šo likmi varbūt virzīs aizstāvēt arī tagadējā likuma pieņemšanas procedūrā. Bet jaunajā saimā mēs noteikti par to kopā cīnīsimies. Paldies. Ņinašavas kundze gaida savukārt un pēc tam Mitrofano kungs. Jā, man ļoti patika Rinkevičs kunga komentārs, bet vai tad nebija jūsu partijas finanšu ministrs Rejers, kas arī ievieš tādas neskaidras nodokļu reformas, piemēram, soc obligātas iemaksas, kas tieši aizdzina cilvēkus ēnu ekonomikā, tīpaši viss, kas strādāja tās nepilnas slodzes. Jā, un jūs ziniet, kāpēc tas tika ieviests, jo tajā brīdī, kad parādījās Covid blaknes un kad cilvēks sāka saņemt pāris santīmus dienā, tāpēc, ka viņi neko nemaksāja, tajā brīdī bija skaidrs, ka tā sistēma nav ilgtspējīga. Tieši tāpēc es saku, mums bija 17. Gadā reforma, mums bija tagad reforma. Es esmu pilnīgi pārliecināts, ka būs vēlme kaut ko reformēt. To tad jādara ar prātu, bet to, ko izdarīja Jānis Reis, tas bija nepopulāri, bet bija ļoti vajadzīgi, jo mums bija tūkstošiem cilvēku, kuriem nācās citiem nodokļu maksātājiem samaksāt par to, ka viņi vispār nemaksāja ne sociālo nodokli, nebija reāli, teiksim, iemaksājuši nodokļus. Tā kā tas bija pareizi. Sāpīgi, bet pareizi. Mitrofano kungs gaida vārdu un pēc tam. Jā, īsa piebildē par PVN 5% augļiem un dārziņiem. Ir sūdzības no uzņēmējiem, ka tieši šīs solis varētu nodrošināt, ka no Polijas nāks tie lēti āboli un zemenes, un mūsu vietēji uzņēmēji, viņi vienkārši bankrotis, tad ļoti uzmanīgi. Vai visam presim, nu, partikai, vai nekā? Latvijā audzētiem. Latvijā audzētiem. Latvijā audzētiem. Nē, bet kā kontrolēt to? Nu, mums ir kontrolējošās iestādes. Tā nedarbojas. Klementi Jokums? Jā, es domāju, ka nav ko te neko izdomāt. Mums bija jau Latvijas vēsturē viens moments, kad mums jau bija ļoti liela ēnas ekonomika, pār pa 40%. Un viens drosmīgs premjers sāk samazināt iedzīvotu ienākuma nodokļa likmi. Sen jau bija prasīts no biznesa skaits, ka tāda likme, kur lielāka Baltijas reģionā, viņa jau biznesām nav konkurētspējīga. Sakarā to te nav ko neko jaunu izdomāt. Mēs piedāvājam, o 4 gadi katru gadu pieņemam 1. Novembrī likumu, kad mēs apstiprinām mandātus, ka katru gadu samazināsim uz 1% iedzīvotu ienākumu nodokļu. Ar to mēs iedosim iespēju gan iedzīvotājiem, kur būs daudz vairāk naudas kabatā, gan biznesam, kur nevajadzēs slēpt savu kaut kādu algu pelēkā zonu. Tāpēc, ka pelēkā zona arī maksā nodokļu. Vēl viens priekšlikums, un vēl noslēdzot Golubevas kundze, gribēja tikt pie vārda. Gribēja
piebilst, ka tieši tā, ka pieminēju daži kolēģi, ir būtiski mazināt nodokļu slogu darba spēkam un palielināt nodokļus tur, kur ir nu, tā kā pasīva ienākuma gūšana, piemēram, kapitāla pieaugums. Bet atšķirībā varbūt no kolēģiem mēs uzskatām, ka būtiskā kategorija, kur jāsamazina PVN uz 5% tiešām, ir zāles. Jo parasti cilvēkiem, kas ir mazāk, kas ir trūcīgi, kam ir mazāk ienākumi, šī ir ļoti problematiska joma un zāles tiešām maksā dārgi. Turpinām ar nākamo tematu. Lielā mērā tas nu, jau tā vienmērīgi pāriet viens otrā, un tā ir labklājība. Jau sākām, zināmā mērā, arī to apspriest. Tāpat kā iepriekš sākam ar dažu partiju piedāvājumiem un pēc tam apspriežam savstarpējās diskusijās. Kūtra kungs, kā mazināt trūcīgo iedzīvotāju skaitu mūsu valstī? Jā, visu trūcīgu iedzīvotāju skaitu mazināt ir grūti tad, kad inflācija strauji pieaug. Pirmām kārtām mūsu partijas programmā arī ir ierakstīts, ka mēs ierosinām pirmkārt pensionāru pensiju jautājumu risināt divreiz gadā, tā kā tas bija paredzēts savu laiku likumā. Jautājumu risināt, tas ir indeksē. Indeksācija. Otrs jautājums likumdevējiem ir jāgroza likums un atbilstoši satversmes tiesas norādītājiem ir jānosaka tāds minimālā ienākuma slieksnis, ko rēķina nevis pēc fiksētās summas, bet pēc atbilstoši inflācijai, proti tie 109 eiro, kas tagad skaitās minimālais līmenis, šobrīd būtu atbilstoši pēc normālas metodikas, tas būtu 188 eiro, bet saprotu, ka budžets nevar tik daudz pavilkt, bet šai metodikai ir jābūt noteiktam likumdevējam, tas ir jāizdara, lai tā būtu. Un, protams, šī brīža jautājums ir, tas ir karstais jautājums, kā sektās cenas, kur cilvēks nav vainīgs, izmaksas, kur cilvēks nav vainīgs, kā valsts var palīdzēt, lai cilvēki nenonāktu trūcīgo līmeni un nepalielinātu to skaitu. Paldies! Klementiņa kungs, ko saskaņa piedāvā? Paldies! Mēs ne tikai piedāvājam, mēs katru dienu mēģinām to uzlabot un skaidrs, kā būtu trīs reizes jau pa pusgadu iesniegti priekšlikumi indeksēt arī pensiju tikai 1. Oktobrī, 1. Aprīli pēc apkuras sezonas. Tas bija galvenais, lai kaut kā atspoguļot tas, kas notiek ekonomikā. Otrais priešlikums bija paņemt reālo pensionāru grozu, kur ir pārtika komunālija, un kur inflācija šodien ir 35%, ne 23%, kā viņam indeksē. Nākošais, par to, ko runāja mans kolēģis Kūtis, skaidrs, kas atrasts tiesai, ja viņi skatās šo raidījumu, vajag atrāks skatīt mūsu pieteikumu un labot to kļūdu, kur pieļāvā 13. Saimā realizējot satversmes tiesas spriedumu un kur ielika vecu datus un tas slieksnis mums ir garantēt minimālu ienākumam 109 eiro un es domāju, ka šodien jau šajā sasaukumā vajag indeksēt visus pabalstus, ka pensionāriem uz 23% gan vecāku pabalstu, garantēt minimālu ienākumu, lai, nu, lai atspoguļot tas, kas reāli notiek no veikalā. Apvienotais saraksts. Margarita Tečera kādreiz teica, ka nav tādas valsts naudas, ja ir iedzīvotāja nauda, ko valsts kaut kad no viņiem paņem, un tad rusiņa dod apakaļ. Es vārdu labklājību redzu pilnīgi savādāk, es neredzu to kā naudas dalīšanas politiku. Ja labklājība veidojās no ieņēmumiem, proti labklājība valstī veido uzņēmēji un valsts, kas valsts aparāts, kas palīdz uzņēmējiem darīt, radīt valsts labklājīgāk. Ja mēs skatāmies, kas mums būtu labklājībā jāizdara tik mazai ekonomikai kāda Latvija, tad mūsu Dievam, ja, kā saka, pielūksums būtu jābūt vārdam eksports. Katrs, kas spēj saražot produktu vai pakalpojumu, ko mēs varam pārdot ārpus Latvijas, vienalga, vai tas ir friziers Rīgā, kas apkalpo Itālietu, vai tas ir dzīvu pārstrādātājs, kas pārdot savus produktus Vācijā. Jā, kas viņus sagaida? Viņus sagaida. Es ceru, ka viņus sagaida viena spējīga valdība un spējīgs premjers. Nē, tas jūsu piedāvājums, jā. Kā viņiem palīdzēt, ir kāds? Mūsu piedāvājums ir klausīties viņos. Viņi zina, kā var nopelnīt naudu un izpildīt to, ko viņi gaida no valdības. Paldies! Iebildes, piebildes, nu šķiet, ka Ņenāševs kundze pirmā pacēla roku un tad ar šo flangu arī turpināsim. Jā, uzreiz komentārs. Labklājība valstī veido veseli un gudri cilvēki. Un viņi ir tie, kas strādā kā uzņēmēji, arī tas darba spēks, kas ir vajadzīgs. Un līdz ar to mums noteikti jāskatās labklājības līmeņu paaugstināšanu veicināšanai tie, kā mēs izglītojam, cik daudz mēs ieguldam izglītībā, lai mums ir tiešām augsti kvalificēts darba spēks un arī iespēja zinātnei un komercēt zinātni un uzņēmējdarbība, turpat ir vesela. Jā, tieši tā, bet nu, vienkārši tas ir... Tā ir tā valsts palīdzība uzņēmējiem radīt kvalitīvus cilvēkus, gan uzņēmējiem, gan darbiniekus. Jā, un to, ko Ir tā lieta.
vienkārši nav tā, ka uzņēmēji tie, kas veido vienīgi. Uzņēmēji ir atkarīgi no darba spēka un tiem, kāda ir, kāds mums ir izglītības līmenis un veselība. Bet ir svarīgi, ko es gribēju piebilst pie trūcīgu skaita, jo mēs saprotam, ka šobrīd mums gaida, mēs šobrīd jau esam krīzē, kuru vismagāk iznesīs atkal vismazāk aizsargāt un arī viduslans. Un mums ir lieli riski, ka tas viduslans arī mums paslīdēs uz zemu, uz leju, un mums tad ir, un to mēs tieši tā, un tāpēc tam krīzu, tāpēc tā ir krīzes. Nezinām kāda. Mēs diezgan labi Mitrofano zinām, ka viņi sliktu līdz ar to. Mitrofano visnotaļ noraidoši. Es piekrītu pilnīgi, jo tā ir krīze tikai sakas, un viduslānis un tie mēs nodrošināt, tie būs galvenie upuri. Tieši tā, un tāpēc, kā mēs iziesim no krīzes, jā, ir Antonija, ļoti atkarīgs tas rezultāts. Ko es uzzināju, kad es kļuvu par Rīgas domes deputātu? Sanāca, ka neviena reize 10 gadu laikā Rīgas doma nebija iztērējuši visu sociālo budžetu, sociālai palīdzībai. Kāpēc tā? Tāpēc, ka ir diezgan grūti un sarežģīti griezties pēc palīdzības. Un valsts tam nedrīkst darīt, kā pārlikt uz pašvaldības pleciem visu šo palīdzību cilvēkiem. Ir jāmaksā patiešām no valsts budžeta, nevis izmantojot pašvaldību mehanismus. Un runa ir par kompensācijām, par komunālu maksimumu sadardzinājumu, par pensijām, par pabalstiem. Tad no valsts budžeta pataisno cilvēkiem, kuri var būt upari šajā krizē. Golubevs kundze vēl cēla roku un tad pārējiem uz otru pusi skatuvē. Jā, nu, pensija indeksācija tiešām ir būtiska. Manuprāt, svarīgi nevis vienreiz vai divreiz gadā, bet tieši tad, kad notiek strauši cenu kapums, tāpēc mēs bijām tik uzteigi, ka bija no augusta jāindeksē. Ir ļoti svarīgi, protams, arī reģionos attīstīt ražošanu, lai cilvēkiem vienkārši būtu, kur reģionos strādāt. Tas noteikti mazinās masturīgu iedzīvotāju skaitu. Bet mums ir daudz cilvēku, kas varēs strādāt, kas dzīvo tur, kur ir darbs, bet nestrādā, tāpēc, ka vai nu kopš senioru mājās, vai nu viņa profesija nav pašlaik darba, bet ir citur, bet viņam nav kur labi pārkvalificēties ātri, tāpēc laba profesionāla tālāka izglītība cilvēkiem, kas ir zaudējuši savu tirgusnīšu, un valsts subsidēta aprūpe senioriem, nevis lai ģimenei būtu jāmaksā visa starpība starp pensiju un pansionāta vai mājas aprūpes izmaksā. Visi tie skaistie priekšlikumi. Jaunajai vienotībai ir finanšu ministrs. Varam to izpildīt? Nu, mēs tikko gribējām pa visu varu samazināt nodokļus un samazināt no vienas puses ienākumus, no otras puses mēs, protams, tagad gribam indeksēt, palielināt un tā tālāk. Es domāju, ka kaut kur patiesība patīk vai ne, tajā brīdī, ka tev ir jāsabalansē visu, ko nepieciešams sabalansēt, ir pa vidu. Bet es domāju, ka pirmais, ko mums nāksies darīt, pārzīmot šo ziemu, palīdzot gan ekonomikai, energokrīzes apstākļos, gan arī iedzīvotājiem. Tur es domāju, ka tie lēmumi, kas jau ir pieņemti, tie jau sāks strādāt. Es neizslēdzu, ka situācija pasliktinoties nāksies atgriezties un vēl pieņemt papildus lēmumus. Otra lieta, pilnīgi piekrītu tam, ko teica, ka pa priekšu tā nauda ir jānopelna. Un tur nu tiešām tas darbs ir uzņēmējiem, tas darbs ir ņemot vērā, ka ārpus mūsu robežām plosās karš arī meklēt un palīdzēt viņiem atrast jaunas tirgus. Mums ir pilnībā zaudēts vismaz viens tirgus un labāk tajā neatgriezties, tas ir Krievijas. Un tas, protams, ir investīcijas arī darba spēku sagatavošanā, izglītības sistēmā, tam es piekrītu, bet tās ir reālas investīcijas. Mūrnieces kundze? Es gribēju piebilst, ka tas, ko kolēģi nepieminēja vai pieminēja varbūt garām ejot, ir darba tirgus ļoti cieša sasaiste ar izglītību un ar zinātni. Tad ir jāsaprot, kādi speciālisti mums trūksts un kādi speciālisti sagatavošanai valstī ir jāiegulda nauda. Un tam ir jābūt ļoti, ļoti pārdomātiem lēmumiem. Un otrkārt arī zinātne ir jābūt sasaistītai ar darba tirgu. Ja mēs finansējam zinātni, tad ja ir kādi projekti, tad kāda ir atgriezeniskā saite? Vai ir vajadzīga vēl papildus izpēte, vai arī ir iespējams tos šos modeļus kaut kā integrēt un veicināt ražošanu un eksportu? Un nu, tas, ko, mēs jau no trūcīgo iedzīvotāju skaita samazināšanas tas, ko, jau tikām līdz izglītībai, ko, attīstībai un skatu nākotnē. Tas, ko es gribēju pateikt vēlreiz, jā, patiešām mums ir jāpalīdz iedzīvotājiem šajā krīzē un izdarīts ir daudz, ir gan atbalsts uzņēmējiem, gan iedzīvotājiem, bet jā, būs vairāk trūcīgāk iedzīvotāji. Un raugoties uz nākotni, mums ļoti rūpīgi būtu jāpārdomā palīdzības sistēma, jo ir virkne dažādu pabalstu, kurus ir ļoti grūti administrēt. Mēs turpinām ar nākamo tematu.
kuram visdrīzāk vajag vēl vairāk līdzekļu, nekā mēs jau esam paspējuši sadalīt šo iepriekšējo sarunu laikā, un tā ir drošība. Jo vairāk kārt pieminētais Krievijas karš Ukrainā, mums ir agresīvs un neaprēķināms kaimiņš blakus. Arī Latvijā dzīvo pietiekam daudz cilvēku, kuri dzīvo arī Krievijas informatīvajā telpā un vēlas Krievijas ietekmi mūsu valstī. Kā mazināt nelojālu Latvijas valstī iedzīvotāju skaitu šeit? Mūrnieces kundze, kāds ir Nacionālās apvienības redzējums? Komplekss. Te nav viena modeļa, bet ir virknēji pasākumi. Vispirms, kas jau tiek darīts, ir šo Krievijas propagandas kanālu pakāpeniska izstumšana vai izslēgšana no Latvijas informatīvās telpas. Un tas ir ļoti labi uzsākts darbs, ko dara mūsu nepulpēji, un tas ir jāturpina. Šeit ir arī termiņu uzturēšanās atļauju programmai ļoti kārtīgi piegriezta skrūve, un Nacionāla apvienība par to ir vienmēr iestājusies. Nevar dot termiņu uzturēšanās atļaujas, piemēram, par ieguldījumiem nekustamajā īpašumā, vai vienkārši, ka šīs termiņu uzturēšanās atļaujas ir tik viegli iegūt. Tālāk, kas ir jādomā, ir arī vīzu ierobežošana iedzīvotājiem no Krievijas un Baltkrievijas, jo tūrisms nav nekādas cilvēktiesības, un to atzīst arī Eiropas Savienības līmenī, un arī uzturēšanās atļauju programmas ļoti krasa samazināšanās. Paldies, Rinkevičs kungs. Drošība, lojāli, nelojāli cilvēki? Es domāju, ka pirmais solis jau ir spērts un tiešām propagandas kanālu. Slēgšana ir pareizs solis. Otra lieta, manuprāt, un es domāju, ka to paspēs pieņemt jau šī saima un sāks īstenot, un nekādas problēmas nebūs nākamajā valdībā, tā ir izglītības reforma. Tātad pilnīgi pārēj uz valsts valodu. Tas, patiesībā sakot, viens no šiem risinājumiem nedos uzreiz efektu. Paies gadi. Vēl viena lieta, kas ir pilnīgi skaidrs, ka mums ir diezgan vēl joprojām daudz nepilsoņu, daži no viņiem, un es domāju, ka diezgan daudz iespējams saņem Krievijas pasi, kaut kur slēp, gadījumā, ja mēs kaut ko tādu atrodam, tad viņiem nav izsniedzama pastāvīgā uzturēšanās atļauja, bet viņiem tad ir jāpamet valsts. Un, protams, arī diskusija, darbs ar tiem, kuri šaubās. Es domāju, ka Krievijas agresija Ukrainā nav tikai melns un balts tajā sabiedrības daļā, kas visu laiku ir dzīvojas Krievijas informatīvā tāpā, un tā ir jābūt vienai normālai, pastāvīgai sarunai. Bet šobrīd, manuprāt, mēs esam uz pareizā ceļa, bet tas ceļš nebūs viena vai divas sasaukuma laikā. Šmita kungs cēla roku, tagad mēs jau varam rindu izveidot. Ļoti lielā mērā piekrītot gan Mūrnieces kundam, gan Rinkevičs kungam, man ir piebildi. Es domāju, ka tie, kas Krievijai iebrūkot Ukrainā, otro reizi joprojām ir, kā saka, Krievijas pozīcijās un dzimuši un auguši Latvijā un pilngadīgi cilvēki. Man ir bail, ka mēs viņus īpaši neizmainīsim ne ar kādām metodēm. Viņi mums būs jāsadzīvo. Viņi te būs, mums būs jāsadzīvo. Bet tas skats ir, kā jau teici, uz nākotni. Jā, uz nākotni, uz tiem, kas sāksiet skolā latviešu valodā, gan mediju telpa, gan vispār. Es neatkārtošos, bet vienkārši būs jāsadzīvo. Mitrofano kungs? Jā, es gribētu brīdināt kolēģus no valdošiem partijiem, ka šis ceļš darīt kaut kādus soļus vai pieņemt lēmumus, kuri ir pret vietējiem Krīviem, un tas nenovedīs pie lojalitātes. Pavasarī pie mums, kā tas novedīs? Pavasarī mums bija ļoti asa diskusija Krievu kopienā iekšā par karu Ukrainā. Bet pēc pieminekļa nojaukšanas kopienā atkal pauš vienotu nostaju un nebija daudz cilvēku, kuri ir atbalstījuši. Un naids neusticība valsti pēc Krievu skolu likvidēšanas tikai paaugstinājas. Tā rīkoties, ja mēs gribam vienotu sabiedrību, nedrīkst. Tas ir mans brīdinājums. Tad jūsu priekšlikums ir saglabāt Krievu skolas? Mans dot izvēles tiesības. Tie, kuri ir gatavi iet un mācīties pilnīgi latviski, jādod, jānodrošinā šī iespēja. Jā. Vispirms Kūtra kungs, pēc tam Golubovs kundze. Pirmais komentārs par šo propagandas kanālu slēgšanu. Ok, vajag to darīt, bet dodiet cilvēkiem kaut ko kvalitatīvu pretī, lai viņi var dzirdēt. Jo pretējā gadījumā, ja mēs nogriežam vienu kanālu, tas cilvēkam aizliegums vienmēr rada vēlēšanos to apiet.
Otrs jautājums ir par šo termiņu uzturēšanās atļauju. Ko jūs piedāvājat radīt televīzijas Latvijas, Latvijas valstī ir jāpiedāvā kvalitatīvs kanāls, lai tie cilvēki, kuri nemācīsies krievu vai valodā. Nespēs, jā, krievu valodā, tāpat tās kā valsts prezidents teica, ka Latvijā var dot kanālus arī angļu valodā raidījumus gatavot, tad kāpēc nevar arī citās valodās? Cilvēki Latvijā ir pietiekam liels skaits, kuri nesaprot visu perfekti vai labi jā, nesaprot un sīkāk. Ir skaidrs, un otrs jautājums, es atvainojos, otrs jautājums bija par termiņu uzturēšanās atļauju, kas šobrīd ļoti aktuāls ir Saeimā, diskutējamais jautājums. Tiem cilvēkiem, kas savulaik ieguva balstoties uz Latvijas likumu, šo terminēšanās atļauju un ieguldīja līdzekļus uzņēmēju darbībā, paši uzsāka uzņēmēju darbību, šobrīd viņiem šo uzņēmēju darbību termiņu uzturēšanās atļauju anulējot vai nepiešķirot uz priekšu, pēc būtības mēs pārkāpjam tiesisko paļāvību un Latvijas kā tiesiskas valsts statusu. Es domāju, ka ar to ļoti uzmanīgi ļoti jāuzmanās. Rīdinājums, Golubevs kundze. Jā, nu es šo jautājumu saprotu tā, ka mēs gribam mainīt cilvēku nostāju, lai viņi kļūtu lojālāki Latvijai. Un bez šaubām, es esmu daudz optimistiskāk par Mitrofanovu kungu. Es domāju, ka tas, ko mēs redzam, ka kopš marta sākuma līdz aprīļa beigām, divreiz samazinājas to cilvēku procents, kas atbalstīja starp Latvijas krievvalodīgiem Krievijas agresiju Ukrainā, un palielinājas divreiz to, kas atbalsta Ukrainu. Tātad pārmaiņas ir iespējams. Tas ir kurās aptaujās? Tas bija, tā bija sabiedriskas domas aptauja, ļoti autoritatīvais tagad, diemžēl. Ļaujiet man pabeigt. Jā. Manuprāt, ir ļoti būtiski pirmkārt, tiešām veidot šo vienoto skolu kā vienotu, kur dažādu dzimto valodu tautību bērni mācās kopā, tas ir ļoti svarīgi kopā, latviešu valodā, protams, bet kopā. Un otrs, kas ir nemazāk svarīgs, ir kvalitatīvi sabiedriski mēdī, kas tiešām uzrunā visu sabiedrību un arī stāsta tai sabiedrības daļai, kas, piemēram, domā, ka Latvijai neuzdevusies valsts, ka mums nav lielas ražošanas un vispār nav. Kādā valodā? Gan tajā sadaļā, kas ir mazākumtautību valodā, stāsta mazākumtautību valodā, bet arī raidījumos, kas ir domāti latviešu valodas auditorijai, ņem vērā, ka daļa no auditorijas ir ar šo bagāžu un palīdz viņiem patiešām kā politiskās nācijas dalībniekiem integrēties šajā ziņā Latvijā. Ņināšos kundze? Jā, viens komentārs Mitrofanov kungam, ka jūs runājat ar krievu kopienu, jums ir jāsaprot, ka Latvija nav tādas krievu kopienas. Tie ir ļoti dažādi cilvēki, tad, teiksim, ar dažādiem. Jūs, tā kā, kas ir tā krievu kopiena, ar kuru jūs tieši runājat? Tas ir viens. Otrs, runājat par mazākumu tautību ģimeņu vai bērnu interesēm. Manuprāt, tieši viņu interesēs ir iet vienotā izglītības sistēmā latviešu valodā, tā, lai pareizi Golubovs kundze saka, ka mēs esam vienā skolā, un tāpēc šis skars ne tikai bērnus, protams, tas ir ilgtermiņā, bet tas arī vecākus, jo mēs, ja mēs satiekamies vienā skolā, esam vienā vidē, tas ir tas, kas veicina arī, protams, vecāku, teiksim, izpratni gan par vēsturi, gan domāšanu, gan arī bērni, mēs zinām mācu vecākus, tomēr ar viņiem sarunājas. Tāpēc tas ir ļoti svarīgi, bet mans uztraukums ar šo reformu ir tāds, ka lai viņi nepaliek tik uz papīra, kā iepriekšējais reformas izglītības sistēma. Ļoti daudz, kas prasās, mums ir ļoti svarīgi paskatīties, lai tā tiešām izveido vienotu izglītības sistēmu latviešu valoda, lai tur ir nepieciešamais atbalsts, ka mēs redzam, ja pedagogu nav, tad vispār mums ir krīze izglītības sistēmā, un mēs saprotam, ka dažām pilsētām prasītos pēc lielāka atbalsta konkrētu reformu, piemēram, iztinošanai un konkrētu mehānismu atbalsta. Līdz ar to, lai nepaliek uz papīra šī svarīga reforma. Skaidrs. Nākamajā raidījuma daļā, tiemžēl mums vairāk nav laika apspriest šo tematu, jo nākamajā raidījuma daļā politiķiem būs jāatbild uz testa jautājumiem. Esam atpakaļ RTV priekšvēlēšanu debatēs Latvija testē Saeimu un tagad testa laiks. Visiem politiķiem katram priekšā lapa pagaidām vēl apgriezt otrādi, neviens neredz jautājumus. Tur ir 7 jautājumi un katram atbilžu varianti jums ir jāatzīmē pareizais. Bet kamēr politiķi sniegs savus atbildes pēc starta signāla. Tikmēr skatītājiem ir iespēja jau noskatīties sižetā un uzzināt pareizās atbildes. Starts! Šajās debatēs piedalās Rīgas vēlēšana apgabala deputātu kandidāti. Dažās minūtēs viņiem jāatbild uz 7 dažādiem jautājumiem. Sākam ar valsts konstitūcijas pārzināšanas pārbaudi un jautājums skan tā. Kuru kristīgo konfesiju status nostiprināt satversmē? A. Katoļu un protestantu. B. Evaņģēliska luteriskās Romas katoļu pareizticīgo vecticībnieku un baptistu. C. Nevienas.
Satversmē noteikta reliģiskās pārliecības brīvība, taču mūsu valsts pamatlikumā arī nepārprotami noteikts, ka baznīca un valsts ir šķirtas, tātad satversmē nav īpaši nostiprinātas nevienas, ne kristīgās, ne arī kādas citas konfesijas statuses. Pareizā atbilde ir C. Satversmē nav nostiprināts nevienas konfesijas statuses. Turpinām ar jautājumu potenciālajiem Saeimas deputātiem par to, kā tiek organizēts parlamenta darbs. Jautājums. Cik par valsts naudu algotu palīgu drīkst būt Saeimas deputātam? A. Nevairāk kā viens. B. Nevairāk kā divi. C. Nevairāk kā trīs. No trim atbilžu variantiem šajā gadījumā bija jāizvēlas B. Saskaņā ar kārtības rulli. Katram deputātam var būt nevairāk kā divi palīgi, kas tiek atalgoti no valsts budžeta. Un vēl par Saeimas darbu. Lietas, kas būtu jāzina, ja grasās kļūt par vienu no 100 tautas priekšstāvjiem. Jautājums. Kurš likums reglamentē Saeimas darbību? A. Saeimas vēlēšanu likums. B. Satversme. C. Abi iepriekš minētie un citi normatīvie akti. Saeimas darbību reglamentē ne tikai satversme, ko ieteicams izlasīt tik vienam deputāta kandidātam, bet arī Saeimas vēlēšanu likums un citi normatīvie akti, piemēram, kārtības rullis, tātad pareizā atbilde ir C. Ja nu potenciālajiem deputātiem būtu jāpieņem kāds likums, kas saistīts ar kulināriju, varētu noderēt zināšanas par to, kā pareizi rakstāmi dažādu ēdienu nosaukumi. Latviešu valodas pārzināšana ir šī jautājuma mērķis. Un tā jautājums ir šāds. Kā ir pareizi? Rosols vai rasols? A. Rosols. B. Rasols. C. Abi varianti der. Sarunājoties parasti neprātojam, vai pareizi ir rasols vai rosols, un sakām, kā kuram ērtāk un kā iegājies. Tomēr, piemēram, vārdnīcā tēzaurs nemaz nav šķirkļa vārdam rosols. Vārdnīcas veidotāji to nav iekļāvuši, jo valodnieki izpratnē tas nav pareizs. Pareizi ir rasols, kā tas norādīts arī latviešu valodas pareizrakstības un pareizrunas vārdnīcā. Tātad pareizā atbilde ir B. Rasols. Turpinām ar speciālu Rīgas vēlēšanu apgabalu deputātu kandidātiem sagatavotu jautājumu par Rīgu. Un tas skan šādi. Cik lieli bija 2022. Gada sākumā plānotie Rīgas valsts pilsētas budžeta izdevumi? A. Ap 800 miljoniem eiro. B. Ap 915 miljoniem eiro. C. Ap 1,15 miljardiem eiro. Rīga šogad plānojusi tērēt vairāk nekā miljardu eiro, strādājot ar budžetu, kurā ir deficīts. Pareizā atbilde tātad ir C. Plānotais Rīgas valsts pilsētas budžets šogad bija ap 1,15 miljardiem eiro. Turpinām ar nelielu atskatu vēsturē, pavisam nesenos laikos, 90. Jautājums ir šāds. Pēc valstiskās neatkarības atjaunošanas Saeimas vēlēšanas notika 1993. Gadā. Kura Saeima tad tika ievēlēta? A. 1. B. 3. C. 5. Ņemot vērā Latvijas Republikas valstiskuma pastāvēšanas nepārtrauktību, pirmajās Saeimas vēlēšanās pēc valstiskās neatkarības atjaunošanas 1993. Gadā tika ievēlēta 5. Saeima. Iepriekšējo 4. Saeimu ievēlēja 1931. Gadā, liecina Centrālās vēlēšana komisijas informācija. Noslēdzošais 7. Testa jautājums par politikas procesu nedaudz plašākā ne tikai Latvijas, bet Eiropas Savienības kontekstā. No cik gadiem drīkst piedalīties Eiropas parlamenta vēlēšanās? Deputātu kandidātiem jāizvēlas viens no trim atbilžu variantiem. A. No 16. B. No 18. C. No 21. Kaut gan zināms, ka ir valstis, kurās pilngadība un visas ar to saistītās tiesības un pienākumu iestājas no 21 gada vecuma, Latvijā šī robeža ir 18 gadu, un gan pašvaldību, gan Saeimas, gan arī Eiropas parlamenta vēlēšanās var piedalīties, ja sasniegts 18 gadu vecums. Laiks ir galā, 3 minūtes pagājušas, un politiķi snieguši atbildes uz jautājumiem. Dažiem daži jautājumi vai arī dažas atbildes šķiet smieklīgas, daži ļoti ātri tika galā, daži pēc tam ņemās pārbaudīt savus jautājumus. Un tagad, tā teikt, saskaņosim versijas. Pirmais jautājums – kuru kristīgo konfesiju statuss nostiprināts satversmē? A. Katoļu un protestantu, B. evaņģēliski luteriskās, Romas katoļu, pareizticīgo, vecticībnieku un baptistu, C. nevienas. Rinkēviča kungs, kā jūs atbildējāt? Nevienas. Mūrnieces kundze? Nevienas. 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 Paldies. Pilnīgi. Visi izlasīs atbildi. Pareizi. Atbildi. Viens punkts ir.
Cik par valsts naudu algotu palīgu drīkst būt Saeimas deputātam? A. Ne vairāk kā viens, B. Ne vairāk kā divi, C. Ne vairāk kā trīs. Rinkēvičs kungs. Ne vairāk kā divi. Ne vairāk kā divi. Ne vairāk kā divi. Uz vienu slodzi divi cilvēki. Ne vienam kā divi. Ne vairāk kā divi. Ne vairāk kā divi. Jā, ne vairāk kā divi. Nu, visi bijušie deputāti vai esošie var sniegt tev pašu atbildi. Nu, pilnīgi visi esošie teicamnieki. Mēs labākais reģions es jūtu. Kurš likums reglamentē Saeimas darbību? A. Saeimas vēlēšana likums, B. Satversme, C. Abi iepriekš minētie un citi normatīvie akti. Rinkēvičs kungs, kā jūs atbildējāt? Abi iepriekš minētie un citi normatīvi akti. Abi iepriekš minētie un citi normatīvi akti, galvenokārt Saeimas kārtības rullis. Es atzīmēju Satversmi. Es atzīmēju. Es atbildu Satversmi. Tātad gan abi iepriekšējie, gan arī citi likumi. Tātad C. Es zinu, kārtības rullis. Abi iepriekš minētie un citi normatīvi akti. Jā, es biju domājis, ka kārtības rullis ir kaut kāda veida daļa Satversmes. Vienā brošūrā. Mana atbilde bija Satversme, jā. Variants C. Abi iepriekš minētie un citi normatīvi akti. Ceturtais jautājums, uz kuru noteikti katram ir savs viedoklis, kā ir pareizi. Rosols vai Rasols? Tātad A. Rosols, B. Rasols un C. Abi varianti dar. Rinkēvičs kungs, jūs atbildi. Lai nešķeltu nāciju, abi varianti dar. Abi varianti dar, jo rakstos ir gan viens minēts, gan otrs. Būs jau laikam Rasols. Tātad? Rasols. B variants. Paldies. Rasols. Tas ir kurš variants? Pirmais. Otra kungs? B. Rasols. B. Rasols. Jā. Rasols, bet es diplomatiski atzīmēju abi varianti. Nē, pirmais variants – Rasols. Nu jā, mēs višķiņ tā. Sarunājoties, mēs lietojam, protams, abas variantus, gan Rasols, gan Rosols, un sakām, kā nu kuram ir ērtāk iegājies, un beigās tāds Rosols sanāk, ka neviens nevar saprast, par ko ir runā, bet Varnīcā Tēzaurs nemaz nav šķirkļa vārdam Rosols vārnīcas veidotāji, to nemaz nav iekļāvuši, jo valodnieki izpratnē tas nav pareizi. Pareizi ir Rasols. Būsim iemācījušies kaut ko jaunu šajā raidījumā, un skatītāji jums vērtē, cik svarīgas jūsu prašīs zināšanas ir deputāta kandidātam, par kuru jūs esat gatavi atdot savu balsu vai nē. Bet nākamais jautājums, cik lieli bija 2022. Gada sākumā plānotie Rīgas valsts pilsētas budžeta izdevumi? A. Ap 800 miljoniem eiro, B. Ap 915, C. Ap 1,15 miljārdiem eiro. Rinkēvičs kungs. Ap 1,15 miljārdiem eiro. 1,15 miljārda eiro, jo budžets 1 miljārds, tātad, jā, 1,15. 1,15. Okay. C 1,15. 1,15. Precīzi bija mums 1,15, jā. 1,15. Es skrūdījos B variants. Tas bija Ušako laikā. Jā, mums bija mazāk. Es tev bija neuzmanīgi izlasīju. Turpinām ar nākamo jautājumu. Pēc valstiskās neatkarības atjaunošanas Saeimas vēlēšanas notika 1993. Gadā, kura Saeima tad tika ievēlēta? A. 1. B. 3. C. 5. Rinkēvičs kungs. 5. Mērķis kundze? Protams, 5. 5. Ir vēl kādi varianti? 5. 5. 5. Arī 5. Globākais. Iespaidīgi. Paldies. No cik gadiem drīkst piedalīties Eiropas parlamenta vēlēšanās? Deputāta kandidātiem bija jāizvēlas viens no trim atbilžu variantiem. A no 16, B no 18, C no 21. Rinkēvičs kungs. No 18. Murnietis kundze? Es laikam kļūdījos, ierakstīju no 16. 18. Jā. 21. 18. Jā, es varēju saprast, vai vēlēt vai ievēlēties. Mm. Tā kā, bet es atzīmēju no 21. Jā. 18. Jā, 18, protams. Paldies jums. Nākamajā raidījuma daļā dzirdēsiet, kādas jautājumas politiķi sagatavojuši cits citam.
Esam atpakaļ RTV redījumā Latvija testē Saeimu. Noslēdzošā redījuma daļa – politiķu sagatavotie jautājumi kādam no konkurentiem, no oponentiem vai no nākotnes sadarbības partneriem. Kūdra kungs, sāksim ar jums. Kam jūs jautājums adresēt? Jā, es gribētu uzdot jautājumu esošo valdošo partiju pārstāvjiem, un principā tas varētu būt Rinkēviča kungs, kā pēc būtības atbildīgais par valdības darbu. Un mans jautājums būs, sakiet lūdzu jūsu partijas redzējumā, kāds tuvākais, ja pareizāk sakot, kāds ir plāns Latvijas attīstībai, uz ko mums tiekties, vai jūs visu laiku pēdējos gados tā cīnties ar ugunsgrēka dzēšanu, lai atvieglotu atbildi, kuros virzienos ir izstrādātas ilglaicīgas attīstības programmas, proti nosprausts mērķis? Vieniņ, Kutra kungs, jūs taču varat iepazīties gan ar nacionālās attīstības plānu, gan visiem plānošanas dokumentiem, tas ir, bet pilnīgi taisnība. Ka pēdējie 4 gadi ir bijuši gan Covid krīze, gan Krievijas karš Ukrainā, gan arī tagad energo krīze, un patīk vai ne, arī nākamajai valdībai nāksies salāgot valsts attīstības redzējumu ar esošo situāciju, bet tas, ko mēs esam daudzreiz teikuši, mēs gribam spēcīgu, konkurētspējīgu Latviju ne tikai Baltijā, bet Ziemeļ-Baltijas reģionā. Jā, mēs esam iepalikuši gan finanšu sektoru problēmu DSO, lai gan dažādu citu iemeslu dēļ. Bet vīzija ir absolūti skaidra, un es domāju, ka arī nākamajai Saeimai un nākamajai valdībai tas darbs vien būs tādā vai citādā veidā, citādiem akcentiem jāturpina. Paldies. Ināšavas kundze, jūs jautājums. Es droši vien pajautāšu apvienot sarakstu kandidātam Didzim Šmitam. Jūs pirms 4 gadiem kandidējāt no KPV saraksta, un arī daudz jūsu izteikumu bija gan pret NATO, gan arī par korupcijas apkarošanu, bet šobrīd jums arī mainās gan uzstājas, gan jūsu sadarbības partneri ir tādi, kuriem ilgstoši nebija problēmas, ka viņu premjers kandidāts ir Lembergs. Kā jūs tā pa 4 gadiem krasi mainījāt savus principus? Es gribētu dzirdēt to citātu, ko jūs varētu pateikt, ka es būtu kādreiz kaut ko teicis negatīvu par NATO. Es atvainojos, kad mēs stājāmies NATO, es vadīju 3 ārlietu ministru birojus pēc kārtas un biju mītnē, kur uzvilk Latvijas karoli. Tā kā par šādiem vārdiem vēl kara laikā patiesībā būtu normāli patiesāties ar jums. Tas ir punkts viens. KPV, ja toreiz pirms 4 gadiem uzņēmēja kā Uldis Pīlēns, jau tad būtu celšies kājās un nākuši iestāties pa valsts, tas būtu ar viņiem toreiz. Toreiz viņi nebija. Toreiz viņi nebija. KPV bija protesta balsojums. Man bija par ko protestēt. Sarkais atbildēs jūs jautājumu. Golubevs kundze, kam jūs vēlaties uzdot? Jā, man tāda sakrietība, man arī Šmita kungam ir jautājums. Un tas ir pašlaik apvienotajam sarakstam diezgan labi iet, jo tā pozīcija ir diezgan ērta. Jūs esat opozīcijā un varat kritizēt valdību, kur tiešām viss bija darīts, tika darīts perfekti. Bet, vai nav tā, ka īstenībā, ja pēc vēlēšanām jums piedevās kļūt par daļu no Krišēņa Kariņa valdības, jūs būsiet ļoti laimīgi kopā strādāt? Jautājums. Dušiem pāris daļās sadalīšu. Pirmkārt, mēs nākam, lai strādātu Uldi Pīlēnu valdībā. Tas ir pirmkārt. Un mēs esam gatavi kompromisiem, bet pāriem jāpiedāvā kaut kas stiprāks par Uldi Pīlēnu. Bet par to otru daļu es teikšu tā. Es domāju, ka ja mēs visi šeit, pilnīgi visi, atklāti, runāt, ko mēs domājam, tad es domāju, ka šajā telpā nav neviens, kas gudīgi sakot gribētu strādāt Krišēņa Kariņa valdībā vēl 4 gadus. Tā skaitā viņa partijas biedri. Jūs esat gatavs balsojumam? Kurš ir gatavs strādāt Krišēņa Kariņa valdībā? Ja reiz tik tālu esam tikuši? Valdībā, tā kā pilnīgi gudīgi. Viss kārtībā. Es zinu, ka jūs nevariet ar neko citu teikt, protams. Bet kā senāks ar to valdības veidošanu? Jā, tas būs redzēsim 2. oktobrī. Tas ir cits, tieši tā. Turpmākajās dienās. Mitrofano kungs, jūs jautājums. Jā, Nacionālās apvienības parastu Ināra Murnieces kundzei. Jums programma ir teikts, ka jūs panāksiet, lai mainītos šī proporcija starp latviešiem, nelatviešiem, par labu latviešiem. Nu, mērķis ir saprotams, bet kā to panākt? Likt biezāk nodarboties ar seksu vai kā to? Nu, teiks, mērķi? Jums ir šausmīgas fantāzijas, Mitrofānova kungs, man tas arī jāatzīmē. To ne. Bet es domāju, ka mēs esam to skaidrojuši, un arī šeit šajās debatēs vajadzēja klausīties uzmanīgāk. Es runāju par reemigrāciju, par Labi. Tautiešu atgriešanos šeit Latvijā, par uzturēšanās atļauju programmas ierobežošanu tiem nelojālajiem
Krievijas un Baltkrievijas iedzīvotājiem, par vīzu programmas samazināšanu un par uzturēšanās atļauju arī programmas samazināšanu. Tad tautas vairāk nebūs. Tikai samazināt viestu un... Izlasiet Latvijas satversmi, Mitrofānova kungs. Ar demogrāfiju? Tomēr tikt galā. Jā, demogrāfija, protams, un tā, tie ir atbalsta pasākumi ģimenēm. Mēs to ļoti labi zinām, mēs to konsekventi esam darījuši un konsekventi uz priekšu iesim arī turpmāk nākotnē, strādājot valdībā. Tas taču ir skaidrs. Nākamais jautājums uzdot Rinkēvičs kungs. Man jāsaka, ka nevar atstāt arī Mitrofāno kungu bez kāda jautājuma. Viņam tomēr kaut ko vajadzētu uzdot un ļaut pozīciju paust. Un mans jautājums ir patiesības sakot tāds. Mitrofāno kungs, varbūt jau jums ir izdevies atbildēt šo jautājumu, bet es tomēr gribētu dzirdēt skaidru atbildi. Vai jūs uzskatāt, ka Krievijas federācija ir pretlikumīgi okupējusi un anektējusi Krimu un daļu arī Ukrainas teritorijas un ka labāk jau ātrāk nekā vēlāk Krima būtu jāatgriež ne tikai de jure, bet arī de facto Ukrainas sastāvā? Nu jā, jūs nosaucat man par biedru vienā savā intervijā, tas bija joks, es to novērtēju, paldies. Bet, jā, bet par Krimu runājot, jā, nopietni, tad, protams, ir nepieciešama starptautiska konference, lai lēmtu, ko darīt ar Krima gadījumu. Tur nav tik vienkārši. Atšķirība no jums, man bija iespēja apmeklēt Krimu divas reizes 14. Gada, un es pārliecinājos, kā tur tā teikt, ka tur Krievijas federācijas spēki ir ienākuši, un okupējuši. Tur ir viss ļoti sarežģīta situācija, un ir jārunā arī ar vietiem iedzīvotājiem. Bet galu gala, protams, Ukrainas integritāte, tā ir ļoti svarīga lieta, un mēs atbalstīsim kara izbeigšanu, un tā, lai pēc iespējas Ukraina varētu izveseļoties un panākt savu teritorijas nu, integritāti. Mitrofāno kungs, tad jūsu atbilde uz jautājumu, kam pieder Krīma, ir tas faktiski, nav tik vienkārši? Faktiski, tur tagad saimnieko Krievijas federācija. Juridiski tā ir nu, Ukrainas sastāvdaļa. Tad kam tad tur, pieder Krīma? Tur, nu, es ļoti gaiši un skaidri atbildēju. Faktiski tur saimnieko Krievijas vāra, Krievijas federācija. Bet juridiski šī teritorija joprojām pieder Ukrainai. Un ir nepieciešama iejaušanas no starptautiskas sabiedrības, lai atrisinātu šo problēmu nu, konferences gaitā. Paldies. Vai atbildi ir skaidra? Galīgi nav skaidra, bet es domāju, ka... Jāsaka, ka... Ne, jūs varat apšaubīt, kā tas pieder Ukrainai. Galīgi nav skaidra, tāpēc, ka ir pilnīgi skaidrs, ka nezinu, pilsonis biedrs vai Mitrofāno kungs, kā viņš grib, lai viņu dēvē. Skaidri pasaka, ka Latvijas Krievas sabiedrība faktiski atbalsta Krievijas agresiju pret es Ukraini. Es nebiju teicis to. Mēs esam vienmēr pret kāru un mūsu prasība uzreiz pēc 24. Šķiet, ka datumā šis apturēt. Jautājums ir atbildēts. Turklāt vakardien šais pašās debatēs jūs partijas pārstāvis minēja, ka Krīma pieder Ukrainai. Nu, Urnietis kundze, kam jūs uzdosiet jautājumu? Es tomēr gribētu pabeigt šo diskusiju. Mitrofāno kungs, kam pieder Krīma, Ukrainai vai Krievijai? Un mans jautājums ir, šis saimas sasaukums ir... Ļoti pievērsies darbam Latvijas drošības stiprināšana, domājot gan to, ka mēs esam NATO sastāvdaļa, gan to, ka mēs esam NATO robežu valsts, un es varu atsaukties arī uz Madrides samita lēmumiem. Vai jūsuprāt, pašreizējā Krievija, tāda kāda tā ir ar pašreizējo varas eliti, ir drauds Latvijas drošībai? Un papildu jautājums ir, kam pieder Krima? Ukrainai es, vai Krievijai? Es neatkartošu, jo divas reizes es jau to situāciju raksturoju, juridisku un faktisku situāciju. Bet runājot par drošību, un kas tur bija no pašsākuma? Vai pašreizējā Krievija? Ah, Krievija, jā, paldies. Ar tādu, kāda tā ir drauds Latvijas drošībai? Pašreizējais galvenais drauds Latvijas drošībai ir pasaules karš.
kurš varētu sakties arī Krievijas federācijas valdības uzvedības dēļ. Ja šajā aspektā tas ir drauds, protams, ka šīs karš, kurš ir tagad lokālais, reģionālais, var beigties ar nu, tādu pasaules karu, ar kodolu ieroču pielietošanu. Krievija ir drauds Latvijas drošībai. Tā ir valsts, kura ir apbruņota ar kodolu ieročiem, un ja sāksies karš starp Rietumiem un Krieviju, mūsu teritoriju neviens nesaldzēs. Tur šeit atlidos gan raketes, gan atombumbas. Tad Krievija mums ir drauds tikai tad, ja sāksies pasaules karš? Ja sāksies pasaules karš. Tikai tad? Zem, līdz šim brīdim Latvija ir zem NATO, nu teiksim, spārņa, un tur ir viss šī drošība ir garantēta. Tad jau varbūt mums nemaz nebūtu jādomā jūsu prāt par Latvijas drošības Ir jādomā, protams, ir jādomā. Prāt. Ne, protams, ir mēs esam... Tas ir jautājums, Mitra Fanokungs Labi. Atbildēja. Šmitkungs, jūs kārt. Jā, nu, Mitra Fanokungs trešo reizi nejautājuši. Man liekas, viņš jau pirmajā visu pateica skaidru vismaz priekš vēlētājiem. Bet kultru kungu arī nevar atstāt bez jautājuma. Īsi pēc tam, kad Krievija otrreiz iebruka Ukrainā 24. Februārī, Aivars Lembergs Vences balsī, to komentē tā, ka Zaļenskis nevar izpildīt Minskas vienošanos, kaut vai tāpēc, ka tādā gadījumā labais sektors nometīs viņu no prezidenta krēslu, bet nepildīt to viņš arī nevar, jo tas jau arī novad pie pašreizējās situācijas. Faktiski viņš ļoti skaidri pasaka, ka pie iebrukuma Ukrainā vainīga Ukraina vai Zaļenskis, kurš nav pildījis Minskas vienošanās. Un kāds ir jautājums? Jūs bijāt mums pasniedzējs, atversmes tiesas priekšsēdētājs. Man viņš neērts jautājumu uzdot, bet es nevaru neuzdot. Jums nav tāda kaut kāda drusku jocīga sajūta startēt no saraksta, kurš par premjeru kandidātu izvirzījuši cilvēku, kurš uzskata, ka pie kara Ukrainā ir vainīga Ukraina. Jebkurā gadījumā katra cilvēka sniegtās intervijas ir jālasa ļoti uzmanīgi. Un ir jāskatās, kādā kontekstā tas ir teikts un kādā brīdī tas ir teikts. Jo Es atvainojos, jūs pateicāt, ka šajā gadījumā viņš, uzskatot, ka ir Ukraina vainīga, viņš tā neteica. Viņš runāja par kaut kādu Minskas vienošanos. Tāpēc šajā gadījumā es teiktu, ka šajā intervijā Lemberkungs neko neteica par Ukrainas vainu. Un pēc tam visās pārējās intervijās, kurās ir dots skaidrojums, viņš ļoti precīzi ir norādījis, ka šajā gadījumā viennozīmīgi Krievija ir iebrukusi Ukrainā. Un šajā Tad, kad notiek kaut kāds process, vienmēr process iet savu gaitu, kur cilvēki ir piedāvā dažādus risinājumus. Un sakiet lūdzu, vai pašā procesa sākumā Francijas prezidents vai kādas citas valsts prezidents nerunāja par to, ka ar Krieviju vajag sarunās vairāk. Vairāk panākt diplomātisku atrisinājumu, runāja un zvanīja un runāja par šo. Atvainojiet, Francijas prezidents zvanīja pat krietni nesēdā. Jā, paldies, šķiet, ka atbildi. Man likās, ka es māku lasīt, un man likās, ka arī Kūtru kungs māku lasīt. Bet Jā, laikam... mēs arī dzirdējām šo citātu. Klementjev kungs, kam jums ir jautājums? O, es par labklājību atkal. Jau reitingus redzam, ka konservatīva partija, kura vada labklājības ministri un nepiedalās diskusijas, tāpēc, ka vēlētāji neredz to atbalstu. Tāpēc šis jautājums būs arī vienai no partijai vai apvienībai, kura vada sociālu un darbalda komisiju, tāpēc, ka tas, kas notiek šodien, tas manu ļoti uztrauc. Jautājums tāds. Augustā mēs kopā ar partiju par un attīstību nobalsojam komisiju un pēc tam nobalsojam arī plenārsēdē par to, ko indeksācija no 1. augusta. Man uztrauc citi pabalsti. Ģimenes valsts pabalsts, bērnu pabalsts, garantētai minimālas ienākuma pabalsts. Vai jūs tuvākajā laikā atbalstīsit mūsu priešlikumu arī indeksēt šos pabalstus fiksētus uz 23% no inflācijas radītājiem kā pensijas? Tāpēc, ka mēs saprotam, ja mēs runājam par fiksētiem pabalstiem un pensijām, kur nevar palielināt nekā, tikai indeksācija vienīgais instruments, lai uzlabot un būtu mūsdienīgam pabalstam fiskālā izmēra. Jautājums, vai atbalstīsiet vai neatbalstīsiet? Sakarā to, ka jūs atbildīgi šodien parlamenta par šo segmentu. Manuprāt, pats būtiskākais pašlaik ir atbalstīt cilvēkus, kas cieši no cenu pieaugumā par enerģijas resursiem.
Un to mēs, man liekas, esam izdarījuši, tos lēmumus esam pieņemuši. Turklāt dažām grupām, par kurām jūs runājat, piemēram, nu, masturīgajiem iedzīvotājiem, ir pieejams papildus vēl atbalsts caur sociālo dienestu, ja viņi vēršas tur. Vēl mēs esam pieņemuši, ka pensionāriem ir papildus pabalsts siltuma kompensēšana, par kuru nebūs nekā jāatskaitās. Vienkārši būs 30 vai 20 vai 10 eiro mēnesī. Un attiecīgi arī pat par cilvēkiem, kas ir iepirkuši malku, vienkārši viņiem būs 60 eiro bez jebkādiem dokumentiem. Viņi vienkārši var pieteikties. Tātad ļoti plašs atbalsta jā, veids. Klementievu kunga piedāvājumu jūs esat gatavi atbalstīt? Tāds bija jautājums. Nu, mūsuprāt, tūlītēja visu pabalsta indeksācija tieši nav ceļš uz modernu pabalstu sistēmu. Mums ļoti daudz, kas ir sakams par to, kas jārevidē un jāmaina pabalstu sistēmā Latvijā, un mēs to ceram darīt nākamajā saimā. Bet vienkārši automatiski indeksēt visus pabalstus, mūsuprāt, nedos pēc. Es tikai precizēšu ļoti īsti, tāpēc, ka jūs saprotat, ka ļoti daudz cilvēkiem, gandrīz 100 tūkstošiem cilvēkiem, šī pabalstas vienīgais ienākums nu, ģimenes budžetā. Ja mēs viņu neindeksēsim, jūs saprotat, ka viņi uz tad dzīvo 109 eiro, tad uz 23% viņi šodien dzīvo sliktāk. Tas nozīmē, ar citiem pabalstiem viņiem nevar atbalstīt. Tāpēc ir jautājums, ja ir ar valsts fiksēti pabalsti, vai jūs neuzskatat, ka tas ir nekas lielāk. Tas pats tikai plus indeksācija savu inflāciju un viss. Es, tāds nu, jautājums. Cik man ir zināms, piemēram, ļoti pieaug tagad ģimeņu skaits, kas piesakas mājokļa pabalstam. Tad viņi saņems šo atbalstu citur. Ir arī visādi cita veida pabalsti, uz kuriem pašvaldības saņem vairāk pieteikumu un pašvaldības arī sēks attiecīgi cilvēkiem, kuriem pietrūkst, lai izdzīvotu, viņiem pašvaldība samaksās šo starpību. Protams, nākotne būtu jābūt labākam līdzsveram starp pabalstiem pašvaldībām. Tad skaidrāk, jūs nepiekrītat šim priekšlikumam. Tūlītēja vienkārši automatiska visu pabalstu indeksācija mūsuprāt šo mērķi nesasniedz. Paldies. Politiķi jautājumi izskanējuši, atbildes arī dzirdējām. Dzirdējāt arī atbildes uz testu jautājumiem. Jums visiem un mums visiem kopā jālemi jāizdara savu izvēle un 1. Oktobrī dosimies uz saimes vēlēšanām balsot. Paldies visiem par dalību, paldies par sarunu un skatīsimies, kas no tā viss sanāks.